Šodien ministru kabinets plāno izskatīt iesniegtos priekšlikumus nākamā gada valsts budžeta otrajam lasījumam Saimā. Un atgādināsim, ka likuma projekta par valsts budžetu otrajā lasījumā Saima sāks skatīt nākamnedēļ 7. Decembrī. Pieejamā informācija liecina, ka kopumā saņemti 289 Saeimas deputātu priekšlikumi par līdzekļu pārdalēm, par manevru iespējām valsts budžetā, par atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem, arī par citiem tematiem šorīt intervija ar ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Labrīt. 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 Kā jūs tā pavisam īsi raksturot jau minētās iespējamās manevru iespējas nākamā gada valsts budžeta projektā vai tādas vispār ir? Es domāju, ka jau valsts budžetu sagatavojot ir atbildēts uz galvenajiem jautājumiem, kas šobrīd ir svarīgi. Tātad drošība, veselības aprūpe, izglītības sistēma, elektroenerģijas cenu kāpums. Un, protams, arī budžeta bāze ir saglabāta tāda, lai būtu visi nepieciešamie priekšnosacījumi, lai mēs varētu nākamajā gadā runāt par ekonomisko izaugsmi. Ir arī sociālajie jautājumi risināti, kas jau, ko valdība ir izdarījusi jau budžetu veidojot. Protams, šodien valdībā skatoties būs arī izmaiņas. Izmaiņas būs, kas izriet no sarunām ar pašvaldībām, izriet no sarunām arī, kas ir bijušas attiecībā par augļiem un dārziņiem. Protams, tas viesīs zināmas izmaiņas, bet es neizslēdzu, ka šajā budžetā tiks atbalstīt arī viens otrs opozīcijas priekšlikums. Jā. Tā kā mēs skatāmies un vērtējam pēc būtības iesniegtos priekšlikumus, liela daļa ir ar mērķi palielināt budžeta deficītu, un kopumā, ja mēs skatāmies no iesniegtiem priekšlikumiem, tad apjoms ir 5 miljardu apjomā, kas, protams, no mūsu ieskatā nav atbalstāmi, un lielāka budžeta deficīta palielināšana no mūsu ieskatā nav atbalstāms. Bet pamatā, es domāju, šis budžets ir sagatavots pietiekami labs, lai būtu valdībai visi priekšnosacījumi, lai nākamajā gadā varētu domāt par ekonomisko izaugsmi. Mm-hmm. Jūs jau pieminējāt augļus un dārzeņus, tātad varam atgādināt arī skatītājiem, ka tātad, lai ieviestu nākamajā gadā PVN samazināto likmi, nu vismaz to 12% apmērā, kas varētu būt reāli nepieciešami 16 miljonu eiro, un es saprotu, ka tos varētu iegūt no akcīzes nodokļa paaugstināšanas. Vai tas ir vienīgais risinājums, kur šobrīd nu, tiek saskatīts, ka tos 16 miljonus varētu rast? Nu, tās ir tās diskusijas arī mums iekšēnē. Te jau, lai ieviestu vienu lietu, no kaut kurienes ir jāpaņem nost. Mēs neredzam, ka budžetā mēs varētu kādu sadaļu noņemt nost vai atbalstu elektroenerģijai, mēs varētu samazināt vai mēs varētu samazināt atbalstu pedagogiem vai mediķiem. Pēc būtības mēs palielinam budžeta ieņēmumus, lai ieviestu šo samazināto PVN likmi. Cits iespējas nav. Tas, kas būs jādara nākamajā gadā, un es noteikti rosināšu diskusiju nākamajā gadā ar pašiem lauksaimniekiem, redzot to, cik izmaksā šis risinājums, vai mēs varam runāt arī par efektīvākiem risinājumiem, ja mēs šo naudu mērķtiecīgi novirzītu tieši šiem mūsu dārzeņu ražotājiem. Ja sākotnējā piedāvājumā tie bija 3 miljoni eiro, ko piedāvāja novirzīt vietējiem ražotājiem, lauksaimniekiem, dārzeņu jomā strādājošiem, tad pie šīs situācijas tie jau 16 miljoni. Un šādai diskusijai ir jābūt par to. Kā izskatās lauksaimniekiem būs tādi citi risinājumi padomā? Nu, šāda diskusija ir jābūt par to, ar ko viņi beigsies. Tas ir atkarīgs no tā, kāds būs lauksaimnieku viedoklis. Un, bet katrā ziņā ilgtermiņā mums jādomā par to, kā šo likmi saglabāt. Visu zemkopības ministru esam runājis par šo, un viņa pozīcija ir to, ka mums jādomā par ilgtermiņā šo likmi, nevis gadu no gada, kā tas ir šobrīd, bet par ilgtermiņa likmes ieviešanu, lai visiem skaidrs, ka tāda ir mūsu pamata likme, nevis kaut kāda terminēta likme. Vienā no intervijām novembra vidū Saeimas budžeta un finanšu komisijas vadītājs Jānis Reers izteicās, ka politiķi meklē risinājumus kredītu uzņēmēju atbalstam, jo bankām citēji peļņa aizmiglojas acis un tās pašas par kredītu likmu samazināšanu nav domājušas. Kāds ir jūsu viedoklis par bankām, nu cik atsaucīgs tās pat labāk ir tā, teiksim, tādu kopīgu risinājumu veidošanā, meklēšanā kopā ar politiķiem? Jā, mēs patstāvīgi skatāmies uz tām tirgus nepilnībām, kas ir finanšu sektorā un viņas mēģinām risināt, un, ja mēs skatāmies, mums ir Altuma, mūsu finanšu institūcija, kuras pakalpojumi jāturpina pilnveidot, šobrīd vairāk kā 42 programmas, un kopējais apgrozījums tā ir vairāk kā 1 miljards, ar kuru mēs šobrīd jau operējam, tā ir gan liela naudas summa, un, ja mēs runājam par biznesa atbalstu, tad šis ir tas instruments, kas mums jau ir. Nu, viens piemērs, kas šobrīd mums dienas kārtībā, tātad maziem vidējiem uzņēmumiem šobrīd 70%, pēc paša banka aplēsim 70%,
10% vispār nevar piedāvāt nekādu kredītu, jo viņu finanšu dati neļauj viņām vispār kļūt par banku klientiem, lai saņemtu kredītu attīstībai. Tad, lai šo risinātu, mēs no janvāra sākuma Altums piedāvās mazajam vidējam biznesam 20 līdz 50 tūkstoši kredītu izaugsmē, kas būs, jā, augsta riska kredīti, tad uzņēmēji, kuri klasiskās situācijās banku nevar aiziet, tad mēs valsts risinām šo tirgus nepilnību un piedāvājam šādus mazos kredītus attīstībai, lai uzņēmēji varētu attīstīties. Bet šis tikai viens piemērs, un šis viens piemērs, protams, nerisinās kopējo problēmu, bet ir jāstrādā arī citiem un patstāvīgi tas jādara. Tas nav tā, ka tu vienu dienu kaut ko atrisini un ar to pietiek. Visu laiku ir jāpielāgojas situācijām. Mēs skatāmies arī šobrīd kādā veidā mīkstināt procentu likmes, kas jau šobrīd ir, piemēram, lauksaimniekiem apgrozāmiem līdzekļiem. Šobrīd 3,5% salīdzinot ar bankās redzamo procentu likmēm, tā ir ļoti pievilcīga likme, tad mūsu finanšu institūcija ir Altumam ir aktīvāk jāiesaistās šo tirgus nepilnību novēršanā. Un tas ir tas, ko mēs daram un pievēršam tam īpašu uzmanību šobrīd. Mm-hmm. Un ja mēs runājam vēl par iedzīvotājiem, kas iespējams, nu daudz ir tādi, kas šodien varbūt vēl var esošās likmes nomaksāt, nākamā mēnesī varbūt vairs nevarēs par to atbalstu un to plānotu atbalsta sniegšanu. Nu, vai ir jau izkristalizējies, cik plašs tad varētu būt tas loks? Vai tie būs tiešām tikai tie, kas jau teju pie maksāt nespējas sliekšņa? Vai... Es domāju, ka tas būs plašāks loks, ka tur šīs te nodalījumi īsti nav vietā, kas šobrīd Saimā ir iestrādāt. Un cik man zinām, Saimas deputāti arī domā par to, kā šo likumdošanas institūciju novest līdz trešajam lasījumam, jo tuvākajā laikā arī noņemot no šos kredītu dalījumus, ja tur maksāt nespējīgs vai tuvu tam, lai tie kritēriji būtu pietiekami plaši saņēmēju loks. Cik nopietni riski ir tam, ka bankas tiesāsies ar valsti iegrožos kredītu procentu maksājumus? Nu, te ir svarīgi arī pašai valstī pieņemot šādus lēmumus, to darīt izsvērt. Un cik es redzu Saimā, tas tā arī notiek, debates notiek. Tas nav tā, ka tas ir slēgtām durvīm. Tātad debates notiekās un šie jautājumi tiek pamatoti. Un es domāju, ka argumenti šobrīd Saimas pusē pietiekoši un arī atbalsts no Saimas deputātiem. Tas nav tāds, ka atbalsts tikai koalīcija. Šis jautājums, ko atbalsta, principā visa Saima, neatkarīgi no politiskās piedarības. Un tas jau liecina par to, ka šis jautājums ir gan izsvērts. Jūs sarunas sākumā pieminējāt arī elektroenerģijas cenas. Likumā uz 2 gadiem ierobežoti elektroenerģijas sadales tarifu kāpumu maksimālie apmēri. Tā pagājušajā nedēļā, es saprotu, lēma Saima. Ar ko tad iedzīvotājs var rēķināties šajos tarifos? Es domāju, pirmkārtām jāskatās ir ar to, ka uzņēmējs pirmkārtām var rēķināties to, ka uzņēmējiem šie sadales tarifi nekāps. Ar iedzīvotājiem mēs paredzam to, ka mēs pārskatīsim gan Latvenergo, gan šos elektrības maksājums, gan arī mēs esam uzlikuši šos ierobežojumus nākamajiem gadiem, lai šādu kāpumu, kas bija 300-400% apmērā, ko mēs piedzīvojam vasarā, lai tas tādu neatkārtotos. Bet tad iedzīvotājiem vēl kāps? Un, es domāju, ka tās būs atsevišķas grupas, bet tiek nodrošināti pietiekoši instrumenti, lai iedzīvotāji varētu arī samazināt šos rēķinus, lai tas viņiem notiktu pietiekami ātri, lai viņi varētu pārskatīt šos pieslēgumus. Tas, ko mēs šobrīd darām, mēs nāksim ar jaunu politisko iniciatīvu, un tuvākajā laikā būs, mēs gribam, lai šogad jau valdībā viņa tiktu izskatīta, tātad par sadales tīklu atbrīvojumiem uzņēmējiem, tātad jaunu pieslēgumu maksu pieslēgumu ieviešanai. Tie gadā ir ap 300-400 uzņēmumu, kas principā tās pamatā ir jaunas ražotnes, kas veido jaunu uzņēmēju darbības, jaunas darba vietas, un šobrīd šis maksājums ir pilnībā jāsadz pašam uzņēmējam 100%. Tie var būt 10 tūkstoši, tie var būt 10 miljoni, ko uzņēmējs maksā par šo pieslēgumu jaudu. Un mēs nāksim ar iniciatīvu, lai šī jauda tiktu samazināta šis maksājums uz 50%, kā tas ir Lietuvā šobrīd, un lai mēs būtu konkurētspējīgāk un panākt pretī uzņēmējiem šajā visnotaļ svarīgajā izmaksas pozīcijā. Mēs to varam izdarīt esošā regulējuma ietvaros, un tas nepalielinās cenas klientiem, bet pārkārtojas savas iekšējās procedūras, mēs esam atraduši to, ka mēs to varam izdarīt, un mēs to darīsim, lai pēc iespējas ātrāk jaunu radīt labākus apstākļus jaunu biznesu radīšanai šeit Latvijā. Vienīgais jautājums, vai šai iniciatīvai būs atbalsts koalīcijā? Grūti iedomāties, lai tā nebūtu, ja, jo tas ir, mēs esam vienojušies par to, ka mēs veidojam uzņēmējdarbības vidi labāku, mēs skatāmies, kā samazināt birokrātiju, arī šajos jautājumos mums ir piedāvājumi, un šis ir viens no momentiem, kur mēs kļūstam konkurētspējīgi ar Lietuvu,
jo Lietuvā jau ir šāds 50% atbrīvojums, un kļūstam konkurētspējīgāk par Igauniju, kur šādi atbrīvojumi nav. Tā kā mēs un skatoties ar intervētu uzņēmējus, bieži vien, ja mēs skatās, kur veidot investīcijas – Latvijā, Igaunijā vai Lietuvā, šis jautājums ir bieži vien arī izšķirošs jautājums, ja tur dot šādu atlaidi, ja tās izmaksas ir pietiekami lielas. Nu, iedomājieties, uzņēmējiem, tā kāda 7, nu, vakardien bija tikšanās Jelgavā, kur mēs runājām ar uzņēmēju, kur 7 miljoni investīciju tā ir. Tātad viņam tas nozīmē 3,5 miljoni mazāku investīciju ražotnes attīstībā. Tas ir nopietnas ieguldījums. Mm-hmm. Vēl gribam jautāt par Stambulas konvencijas ratificēšanas tālāko virzību Saeimā. Vai visa Zaļo un Zemnieku savienības frakcija ir gatava balsot par Stambulas konvencijas ratificēšanu? Nu, te ir jāsaprot un jāatgādina, ka šis jautājums nekad nav bijis mūsu dienas kārtības pirmais jautājums, bet mēs tāpat laikā nekad arī neesam izvairījušies no šī jautājuma. Mēs esam definējuši, pie kādiem nosacījumiem mēs būtu gatavi atbalstīt šo jautājumu, un šobrīd šie nosacījumi ir izpildīti. Un mums ir pārliecība par to, ka ieviešot Stambulas konvenciju, protams, tas nekādā veidā neatrisinās tās problēmas, kas mums ir pret cīņā pret vardarbību. Tur vēl daudz, kas jāizdarbūs pašiem politiķiem tālāk, bet tas, ka tas var palīdzēt, jā, tas var palīdzēt un pievēršam jautājumu lielāku uzmanību. Šobrīd mūsu uzstādītie jautājumi, kurus mēs vēlējāmies, lai iekļauj šajās skaidrojošajās daļās, lai novērstu visus tos jautājumus, kas šobrīd sabiedrībā ir, par mūsu izglītības sistēmu, par mūsu vērtībām kā politiskam spēkam, tie visi ir iekļauti. Un šobrīd neredz problēmu, lai mēs nevarētu atbalstīt šo dokumentu, bet kas ir īpaši svarīgi, manā ieskatā šis ir jāveic turpmāks skaidrojums arī ne tikai līdz balsojumam šīs diskusijas nepieciešams vairāk, bet arī pēc balsojuma ir jāskaidro, lai tie cilvēki, kas šobrīd ir pret šo konvenciju, lai parādītu to, ka viņa tās bažas ir nepamatotas. Mēs esam pārliecināti par to, ka virkni no šīm bažām principā lielākā daļa ir absolūti nepamatotas, un laiks parādīs to, kad nav tik slikts tas dokuments, kā viņu viens otrs politiķis mēģina šobrīd pateikt. Bet vai arī Augusts Brigmans no ZZS balsos par ratificēšanu? Mēs esam pārrunājuši šos jautājumus, un arī ļoti daudz arī publiskā telpā ir šīs debates, un mums frakcijā ir bijusi diskusija, un, kā es teicu, mums visa frakcija balsos, tā skaitā arī Augusts balsos par, jo mums ir pārliecība par to, ka šis mūsu iekļautie jautājumi ir iekļaut iekšā šajā dokumentā. Līdz ar to visi skaidrojumi, kas mums bija nepieciešami, ir panākti.